Pasaka par zelta ābeli. Lasa Aleksandrs Kūlainis. Ārā ir ziemas nakts, un mans nams ar visu jumti nogrimis tumsā kā jūras dibenā. Uz galda deg lampa, viņas rāmā gaisma krīt uz grāmatām. Ir pusnakts stunda, kad brīnumi notiek. Šai stundā es mīlu lasīt vecā grāmatā. Daudz simtu gadu viņa ir gulējusi zemnieku istabā aizsīrs un nokvēpusi dūmos. Un bēdas, kuras nakti paceļas no istabas kaktiem un stiepjas gar zemiem, griestiem un sijām, kā debesu meklēdamas, ir padarījušas viņas lapas pelēkas. Viņā ir vārdi kā melns mežs, tur ir ko maldīties un domāt un sapņot. Viņai ir daudz stāstu, bet beigas visiem ir bēdīgas, laikam tādēļ uz nozeltiešām lapām ir tik daudz asaru. Es pazīstu šīs pelēkās zīmes, es pazīstu asaras. Es šķiru lapu pēc lapas, man negribas raudāt, un arī vējušies man loka neraud, bet es neatrodu nevienas stāsta, kam nebūtu bēdīgas beigas. Kā stāsts nāk uz galu, tā par lapusēm izaug divas ēnas. Viņa šūpojas uz sienām un piepilda man istabu līdz griestiem. Es pazīstu šīs ēnas. Tā viena ir vientulība un tā otra nāve. Ko nāve grib nomaitāt, to vientulība aizveļ savā tumšā mežā, kuris apkārt stāv bailēs sastinguši koki. Koki, kuri nevar ne runāt, ne kliekt, ne palīdzēt, ne arī aizbēgt, jo viņu saknes kā murgos tur tumšā zeme. Tā gaida kritušu lapu, gaida salaustu likteņu. Es šķiru lapu pēc lapas, un pirms es zaudēju cerību, es vēl uzēju veco, mīļo pasaku par zelta ābeli. Vienam vīram nomira sieva, pati aizgāja uz debesīm un atstājuši mazu meitiņu. Nu nebija neviena, kas viņai saklauž galvu un sapina matus. Tas vīram bija žēl, jo meitiņai bija skaisti mati, un pat bites pievīlās, kad viņu vasarā sēdēja pļavā, un viņas bizes starp brūnām smilgām midzēja kā tekošs medus. Un vīrs precēja citu sievu, lai būtu kāds, kas bērnam sasukā galvu. Bet bizes nu bija meitiņas nelaime. Kad kaķis izlaka pienu, tad pamāte grāba meitiņai aiz bizēm, un kad gribēja to pērt, tad bija viegli noķert to aiz bizēm. Vasaru, kad bites dūcu pļavā, pamāte piesēja viņai aiz bizēm tumšā istabas kaktā, kur karājās šūpuļis. Tur gulēja pamātes bērns ar lielu galvu un stīvām acīm, un viņai tas bija jāšūpo dienu un nakti. Reiz meitiņa nakti izvārgusi, bija dienvido aizsnaudusies, bērns izkrit no šūpuļu un dabūja pie repunu. Pamāt par to meitiņu sadauzi un izzina mežā, lai vilki, lāči to saplosa. Bet tēvam viņas bija žēl, tas sauc viņu atpakaļ, un kamēr tā stāvēja aizdurvē, nedrīkst tēdam acu pacelt, ilgi runāja un pārās ar pamāti. Tad viņa nodēja meitiņu pie kāda dievbīga un skopa saimnieka, jo mācību viņai vajadzēja dabūt. Saimnieks prata skaitīt. Viņš skaitīja pāterus, skaitīja naudu, skaitīja gājējas soļus un kumosus pie galda. No agrā rīta līdz vēlē naktī viņš bija uz kājām un redzēja katru soli, un viņa bargās uzacis valdīja pār sētu un lauku, un pār mājas vissvētāko vietu aizkrāsni, kur pat tarakāni nečaukstenājas īpoli virknēs, kad saimnieka cietā balsa atskanē istabā. Viņš bija kungs pār gājēju darbu un miegu, un arī pār sapņiem. Naktī, kad ļaudis iekritīs adusā, murgos pār viņiem vēl slīdēja saimnieku uzaču kā divi plēsīgi putni. Vasaru meitiņa gāja ganos. Saimniece deva viņai līdz plānu riecienu maizes. Viņa to dalīja ar savu suni un iemīļotu aitiņu. Viņa varoja mežs un krūmi. Veci onkuļi, celma ar zaļām bārdām, aicināja viņu pie zemenēm. Lāzdas baroja ar riekstiem un sprūgainīja purva ciņa ar melenēm un zilenēm. Lapas un zāles, puķes un apiņi prata vīties un glausties maigākā cilvēka sirdis. Kad viņai gribēja glāstu, tā lika pie vaiga liepu lapu vai tinap galvu norēbušu apiņu stīgu.
Bet tad nāca ziema un nobraucīja laps no kokiem un ogas no ciņiem par laukiem un norām un lejām klāja baltu galdautu. Saules rieti aizdedza dzeltenas vaskas sveces vara lukturos, egles stāvēja baltās sniega cepurēs un jostās, un likās, ka nu sāksies svētki. Bet tās bija tik klusas vasaras bēres, klusas un baigas kavēņa dienas. Nebija nekā ko ņemt no baltā bēru galda. Neviens nenāca mieloties, tik irbe vai zaķītis pārtecēja no viena pura uz otru, atstādami sniegā retas bailīgas pēdiņas. Mežā bija tik sniegs. Sniedzītis knābāja sasalušas sērmūkšogas, tā bija vienīgā skaņa, ko varēja dzirdēt. Tik kluss tur bija un tukšs. Putni atstāja mežus un lidoja pūņiem un rijām, bet saimnieks bija pratis dzītu darbu. Labība bija izskulta un noglabāta klētī, un uz viņa tīri noslauzītiem ceļiņiem nevarēja atrast neviena grauda. Nu nāca naktis, kā melni lāči, kuri grib tikai gulēt. Noguruši darba vīri līdz ausīm ierakās viņa tumšās pinkās, lai izgulētu vasaras grūtumu. Bet jaunās sirdis smacēgarās naktis, un tās cīnījās ar viņām kargurdiem milžiem, kur māc katru ar savu miesas svaru. Jauni puīši un jaunas meitas nevarēja naktis nomocīt un svaidījās bez miega gultās, kamēr vēl vectēvs nebija aizdedzinājis rītas skalu. Gāja vakarēt, meta platā maizes krāsnī sārtas priežu šķīlas. Uguns sprēgā un blāzmo istabas krēslā. Puiši vija striķus un vija valodas. Meitas sēdīja pie baltām linakodaļām, ratiņi dūca un dūca dziesmiņas, kuras pašas kāpa no krūtīm kā silts tvaigs. Sārti atspīdumi staigāja pa tumšām sienām, apstājās uz meiču baltām sejām un maldījās pa dziesmiņu sasildīto gaisu. Un ja jaunās sirdīs notika kāds brīnums un uzziedēja kāda ziemas puķē, tad viņas pateica to viena otrai krēslēnos kaktos, kur kavējās maigās blāzmas. Mātus ņēma ciemos līdz bērnus un tie pārnāca ar baltas maizes kukulīti padusē. Arī mazai pameitai gribējās kaut kur aizskriet, sasildīt rokas pie kādas labas sirds un dabūt dāvaniņu. Un kad saules rietis pār nosnigušiem nokalņiem izlieja dzeltenu atspīdumu, viņa krizdama pār kupenām skrēja uz veco mežu ābeli ganu ceļa malā, kuras tumšos pinkainos zaros vēl drebēja dažas sarkanas lapas un reti sasaluši āboltiņi. Viņa likās, ka šis koks ir viņas, jo neviens nemeklēja sev prieka zem viņa asiem mežonīgiem zariem un negribēja viņa rūktu augļu. Viņa pastāvēja kādu brīdi zem sērā koka, kamēr viņai pie kājām sniegā dzisa dzeltenas saules riets, un aiz meža aizdegās vakaras vaigzne. Tad viņa norāva dažus augstus dzeltenus āboltiņus un gāja uz māju. Saimnieks skaitīja savus maisus un savus šķiņķus un lūkšanas par mājas būšanu, un tad viņam atlika diezgan daudz laika, ko rēķināt un pārdomāt. Tā viņš atrada, ka pa ziemu viena mute mājā ir lieka, bet viņš negribēja atlaist gani bez algas. Viņš noskaitīja viņai 100 pupu un atlaida to. Meitiņa sabēra pupas priekšautā, atsacīja ar dievu saimniekam un saimniecei un paturēja savā rokā kādu brīdi ganasuņa balto ķepu, kurš viņai sirsnīgi paskatījās acīs un aplaizījās aiz draudzības. Viņa aizgāja pie mežābeles, kura tāpat stāvēja kupenām pievērst ganuseļa manā ar nesukātu galvu, drupināja ar pirkstie viņa sarepējušo mizu un domāja, kur iet. Viņa gribējās pie māmas, bet tētis teica, ka māmesot aizgājas uz debesīm. Un debesis bija tik tālu aiz nosnigušiem nokalņiem, par kuriem sēri gulās vakara krēsla. Tā ar sirdi viņa gāja pie māmas, bet ar kājām veco ceļu uz tēvu māju. Viņa nonāca tur krēslā. Suns piecēlās tumšā priekšnamā, glaudās viņa pie kājām. Brīdi tā palika stāvot ar aizturēt elpu, un sirds viņa gāja tuk, tuk, tuk. Istabā tēvs runāja ar pamāti. Pamāti runāja cietu un asi, tēvs klusām kā labinātmies. Tad pamāti vārdumās nāca uz durju pusi.
Suns apsitās meitiņā ap kājām, domādams, ka viņu grib zīt ārā. Meitiņā aiz bailēm paspruka priekšautas stūris un visa vasaras pēļņa izbira pasliekšnē. Tik viens mazs pupu grauds palika starp pirkstiem. Viņa pārliec pār slieksni un devās prom, domādama, ka iet pie māmas. Sacielās vējš un sniegputenis, debesis ar zemi griezās un nevarēja izšķirt, ko kalns, kur leju. Tad mākoņi izjuka un mēnesis pilnā spožuma apgaismojas sniega tēju. Te balti jātnieki cits pakaļ citam laidās pār kupenām, te gāne ar aitām ietinusies vējā un sniegā slīdēja meitiņai garām. Gais bija pilns mirzošu ledus puteklīšu un nebija ne zemes, ne debesu. Tik starojošs gaismas dārsts, kurš griezās, sajaukdams rītus un vakarus. Meitiņa vairs nemanīja savu kāju bez elpas pakrita sniegā. Pupas grauds, ko viņa vēl nebija apēdusi, tai izkrita no sastinkušās rokas. Un tavu brīnumu, tur zars aiz zara sāk stiepties uz augšu savāds koks, slaiks un mirdzoši zarots kā pupa ziedos. Sniegs izkustoja vietā, zeme atsila, zāles zaļoja un puķes atvēra savas aizmigušās acis. Bet pupa auga, un viņas galotnes sniedzās debesīs. Apkārt pa lauku auļoja balti jātnieki un gānietinusties vējā dzenāja savas sniegaitiņas, bet garā pupa stāvēja slaiku un klus, kā aizdzināta svece, un viens zars viņa nepakustējās, it kā viņa skaitītu lūkšanu. Un prīnišķīgs vieglums šūpoja meitenes rokas un kājas. Viņa tvērās pie mirdzošiem zariem, un tie cēla viņu uz augšu pašās debesīs. Ko viņa tur augšā redzēja? Kas to mums pasacīs? Tik mēs zinām, kā tajā vecu ļaužu dziesmiņā redzēja dievus spēlējot, eņģelīšus dancojot. Un vēl mēs zinām, ka viņa tur satika māti. Tā sasildīja viņas nosalušās rokas savās siltās baltās rokās un iespied viņai savajā brūnu sliekliņu no aizsaules dārza. Iesēj to zemē, tu tev izaugs zelta ābele. Tad viņa vēl noglaudīja meitiņai galvu un pavadīja viņas kājiņas, kuras nedroši staigāja pa debesu tekām līdz pupas zariem. Viņa ķērās pie tiem un kāpelējā, turēdama savajā aizsaules sēkliņu. Un viņai bija tik viegli un saldi, it kā viņa pati būtu sēkliņa, kura laižas no debesīm ar divām vieglām plīvām savām rokām. Kad viņa bija nokāpusi, garā pupa saņēma savu zaras un pacēlās gaisā. Tai vietā pameita iemeta aizsaules sēkliņu un pa nakti tur izauga zelta ābele. Zari bija nolīkuši un turēja milzošu ābolu virknes. Saskrēja ļaudis, tavu brīnumu aiz kupenām zaļo zeme un noplīsīs bāra bērns sēdzem zelta ābeles. Nu, zināms, visi gribēja viņu pašu viņas nevīsošo dārzu, pats ķēniņš zelta karieti atbrauc viņai pakaļ un aizveda to uz savu pili, un ābele nāca viņai līdz, starodama pār tukšiem sniega laukiem. 1914.